Ma non i missili! Ah! Stavo in gioco! Si dà proprio. Vedro. Vado lì, stai! Labi. Tas ir viss? Tas ir Lidakas. Jā. Reku, vēl viena. Pīsies, ko balta tīra. Normāli. Es rītāju parādīju. Jāla maziņā. Balta, Lidakas. Look, shout us in both of them! Stop it! Ah! Oh, God. Par cik tas pātrina procesu? Tas? Reiz 50. Renār pāja bišķi nost. Super monstru! Nav te monstru! Nē, es nē, man vajag gaismu. Kaila zivis! Vai, kas tos? Tev vajag kaut kādu dakšu vai žadētu, Kristof? Tīra balta jau. Tev, Kristof, tev vajag kaut kādu žabērkli, ne? Skārtībā, ir jau balta! Tedi, jūs iznīcinājāt viņas acis! Tedi, nesam! Tad, paga! Smadzenes te karvajag izsūt. Šīpols! Jā, kā aiz slaps! Domā! Tā! Tev sačiek spaņem! Sim. Vinha, né? Pega a primeira. Que óbvio.